Kompānija Ego Perfectus piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Valsts prezidenta kundze Iveta Vējone. Esiet sveicināti studijā Jānis Šipkēvits, un tiešām skaisti, ka raidījums ar dziesmu par dzīvi iekrīt šodien, tieši Latvijas neatkarības dienā, 18. novembrī,
Un esmu ļoti pagodināts un ceru, ka arī jūs klausītāji pagodināti, ka mums ir piekritusi atnākt uz raidījumu Iveta Vējonas kundze. Labdien! Labvakar! Pirmo reizi, 18. novembrī un vispār svētku dienā jums ir bijusi iespēja uzstāties kādā mēdijā vai šī ir pirmā reize? Šī ir pirmā reize un šī ir pirmā reize, kad es uzstājos radio studijā. Ko jums nozīmē šis datums? 18. novembris, tas ir svētki visai Latvijai. Tas ir svētki mums visiem, gan lieliem, gan maziem. Pirmām kārtām tā ir Latvijas dzimšanas diena. Mēs visi svinam, ģimenes iet skatīties parādi, iet pie pieminekļa, vakarā iet uz salūtu, aiziet uz svētku pusdienām. Jūs droši vien atceraties arī tos laikus, kad šajā datumā bija vienkārši parasta darba diena. Atceraties, kad pirmo reizi sākāt atzīmēt Latvijas neatkarības dienu? Nu, tā īsti nevar teikt, ka es atceros, kad pirmo reizi sākām atzīmēt Latvijas dzimšanas dienu, bet jebkurā gadījumā tie bija svētki, varbūt tās netik ļoti mēs atzīmējām, bet svētku pusdienas mums bija. Un, protams, mēs skatījāmies salūtu un skatījāmies parādi, varbūt neklātienē, bet neklātienē. Kādreiz televīzijā bija tāds raidījums, aicinām piedalīties, un droši vien, ka jūs tagad arī aicinā visur būt, apmeklēt, piedalīties, pārgriezt lentu, pateikt kādus vārdus. Esat pie tā jau nogurusi? Neteiksim, ka visur aicina. Ir bijuši aicinājumi, protams, bet nu, tur ir drusiņ jāizvērtē. Visur piedalīties nekad nevar, un tad ir drusiņ jāpaskatās, ko tu vari, ko tu nevari, kas ir svarīgāks, kas nav tik svarīgs. Kā jūs atlasat tos pasākumus un notikumus, kuros būt? Nu, tā kā mana labdarības programma ir vairāk saistīta ar bērniem, es labprāt piedalos tur, kur ir kāds pasākums saistīts ar bērniem. Kādi labdarības pasākumi, kādi, nu, es nezinu. Kaut kādas atklāšanas, prezentācijas, nu kādi svētki vai kādas, teiksim, kompānijas gadadienas, jūs arī aicina tādas tādās reizēs? Nu, mēs varbūt tās vairāk ejam kopā ar Raimondu. Mm-hmm. Ja tiek aicināts un ja Raimonds ir ielūgts, tad ja ir jāiet un jau ir iespējas, viņu pavadu uz dažiem no tiem. Jums jau ir bijušas arī ļoti tādas zīmīgas un, es domāju, vēsturiskas gan tikšanās, gan visaugstākajā līmenī. Un droši vien tagad varam atcerēties, ka ar Amerikas prezidentu jums bija droši vien viena no pēdējām iespējām satikt pirmo lēdiju Mišelu Obamu. Jā, man ir bijusi iespēja tikties ar Amerikas prezidentu, un šoreiz mēs bijām arī tā, kad, nu, tā kā Amerikas prezidentam prezidentūra gāja uz galu, uz beigām, tātad šeit organizēja gan Mišelas kundze pieņemšanu, gan arī Obama ar Mišelas kundzi kopā organizēja pieņemšanu. Kāds jums radās iespējas, vai šī tikšanās bija tāda siltā, vai tā bija formāla? Kāds jums palika iespējas? Nu, tikšanās bija jauka, silta, jo Mišelas kundze ir ļoti jauka sieviete, viņa ir sirsnīga, sasveicinoties mēs pārmijām, pieklājības frāzes pārmijām, un, protams, kad tā tikšanās, viņa pret visiem izturās ļoti, ļoti labi. Mm-hmm. Vai jūs viņai minējāt arī, ka esat dzimus Amerikas neatkarības dienā? Es te papētīšu, ka 4. jūlijas. Diemžēl es to neminēju, tāpēc, ka nu, tās tikšanās jau nav tik garas, tās tikšanās ir tādas diezgan īsas, jo gribētāju ir daudz un sasveicināšanās, tas ir laiks, kad tu vari pārmīt pārsteigumus ar Mišelas kundzi un nu, tas nav tas svarīgākais, kas tajā laikā ir jāpasaka. Mm-hmm. Vai jūs zinat savu kalendāru tuvākajos mēnešos? Ir jums jau sastādīts grafiks? Kalendāru es zinu, bet kalendārs arī mainās ik pa dienām, it sevišķi tagad, kad ir novembris un kad ir decembris, tie ir tādi nu, vispilnākie mēneši, jo novembris tie ir mūsu valsts svētki, decembris tie ir ziemas svētki, tie ir labdarības pasākumi un tā kā, nu, var teikt tā, kalendāru apmēram zinu, bet ik pa brīdim kaut kas jauns arī uzrodās. Nu, ziemasvētkos jums jau ir jau, kur ir paredzēts būt? Nu, pašo Ziemassvētkos mēs, protams, būsim kopā ar ģimeni, pašo Ziemassvētkos. Bet pirms tam, protams, ir visādi labdarības pasākumi, kur ir gan eņģeļi pār Latviju, gan laimes namiņa atklāšana. Tie ir tādi sirsnīgi pasākumi, kuros mēs lūdzam cilvēkus arī drusciņ pievērsties labdarībai,
pievērsties tam, ka ir cilvēki, kam ir vajadzīga drusciņa lielāka palīdzība. Aicinam varbūt tās ziedot, varbūt atcerēties, varbūt kādu mīļu vārdu pateikt. Vai jūs šādās tikšanās reizēs jūs sajūtat tādu tautas atbalstu, tautas plecu un to, ka cilvēki tiecas pēc jums un ka viņi ar tādu cerību skatās uz pirmo pāri un tad viņi jūtas drošāk arī tā dzīve cilvēkiem padarās tāda gaišāk. Jūs jūtat šo tautas elpu? Es jūtu cilvēkus. Mēs latvieši esam ļoti tomēr laba tauta. Mums ir jālepojas pašiem ar sevīm, jo ir ļoti daudzas reizes, kad mēs palīdzam viens otram. Un kad tu prasi kādam palīdzību, tev nekad netiek atteikts. Tikai dažreiz mēs kaunamies palūgt palīdzību. Tas arī ir, jo latvieši ne tikai tāda laba tauta, viņa ir arī drusiņ tāda kā kautrīga. Mm-hmm. Un negrib parādīt, ka viņam ir tik ļoti grūti. Viņš cenšas tikt galā pats. Un tad, kad jau vairs nevar, nu tad tiek lūgta palīdzība. Nu, bieži jau saka, ka vieglāk ir palīdzēt cilvēcei nekā kaimiņam. Nu, dažreiz mēs neredzam. Dažreiz mēs neredzam tos tuvākos, kam ir vajadzīga palīdzība. Mēs varbūt tās domājam par kaut kādām ļoti lielām un globālām lietām, bet turpat tās blakus kāda kaimiņiene ir, kura viena pati dzīvo. Nu, kāpēc, lai tu neaiziet viņu Ziemassvētkos neapsveiktu? Kaut vai ar labu vārdu uzmundrinošu. Kaut vai ar labu vārdu, jā. Now I've heard there was a secret chord that David played. And it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah.
kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Valsts prezidenta kundze Iveta Vējone. Madona, parunāsim par pirmo lapusi jūsu dzīvē. Ko jums nozīmē šis posms un šis periods dzīvē? Nu, Madona, tā ir mana dzimtā pilsēta. Piedzimu Madonā. Slimnīcā, jā, vai dzemdībnams, kas tur? Piedzimu slimnīcā 4. jūlijā. Tā ir mana dzimtā pilsēta, tā ir mana skolas laiku pilsēta, bērnības, jaunības pilsēta. Tā kā Madona man ir ļoti svarīga. Bez jums abiem, kādi vēl ir madonieši, kurus varētu zināt Latvijā plašāk cilvēki? Pavisam netālu Olga Driģi ir dzimusi. Tā kā mums ir daudz. Es zinu, ka sportisti, man liekas, sportisti. Tur ir biatlonis slēpotāji. Jā, mums tur ir arī biatlona trase, kur brauc no visas Latvijas un ne tikai no visas Latvijas trenēties. Mums ir muzikanti un dziedātāji arī. Mums rādio arī ir madonieši, bez viņiem nekas nenotiek. Viņus pēc akcentu var ēterā atpazīt. Diemžēl jau. Nē, tā ir laba valūta, pēc kā momentā viens otru madonieši sev sazīmē. Mums pašiem tā neliekas, bet laikam tā ir. Jā. Ar ko turistiem varētu būt Madona interesanti? Ko jūs ieteikt cilvēkam apskatīt? Nu, Madona ir skaista pilsēta pati par sevīm. Turpat netālu ir Gaiziņkalns. Augstākais kalns Latvijā. Ir daudz ezeru apkārt. Netālu ir Cesvainis pils, kas arī ļoti skaista vieta. Nu, un tad es saprotu, ka meitene no Madonas nokļuva jau lielākā pilsētā, kur sauc par Vēju pilsētu Liepāju. Jā. Es pietiekam labi pazīšu šo pilsētu, un kas jums Liepājā patika un ir tūs? No Liepājā man patika jūra, patika cilvēki, patika tas, ka tur ir tāda attīstīta kultūras dzīve, teātris. Ansambļi tajos laikos arī mēs apmeklējām daudz un skatījāmies. Tā kā arī studiju gadi bija ļoti interesanti priekš mums visiem. Tajā laikā pedagoģiskais institūts, ja tas jā, bija? Jā, tas bija pedagoģiskais institūts. Apzināti jūs sev gatavojāt skolotāja misijai, skolotāja? Nu, tas man kaut kā jau no skolas gadiem bija iegājies, kad es būšu skolotāja. Jo mums savā laikā skolā bija arī tādas kā skolotāju dienas, tad skolotāji nestrādāja un vecāko klašu skolēni gāja pie mazākajiem vai pie citām klasēm, nu, par skolotājiem. Un es vienmēr gāju uz mazajām klasēm. Mm-hmm. Un tā es arī izdomāju, ka būšu skolotāja 1. 4. Klašu skolotāja un gāju uz Liepājas pedagoģisko institūtu, iestājos un 4 gadus nomācījos. Ja jums tagad būtu skolā piedāvājums strādāt, ko jūs pasniegtu? Kas tas būtu priekšmeti? Es tāpat tā strādātu ar mazajiem bērniem no 1. līdz 4. klasē. Kā audzinātāji visos, kā audzinātāji un kā arī visu priekšmetu pasniedzēju. Nu, izņemot varbūt tās mūziku vai fizkultūru, jo tur ir speciāli audzinātāji, speciāli skolotāji, kas to dara. Mm-hmm. Pārējo visi mēs pasniedzām paši. Mm-hmm. Vai bērni jūs klausa? Klausa. Kas ir tie paņēmieni, ar ko jūs viņus pierunājat? Ar viņiem vajag sarunāt. Kā ar lieliem cilvēkiem, jā? Nu, dažreiz vai kā ar lieliem cilvēkiem, dažreiz vai kā ar maziem cilvēkiem. Jo tagad arī braukājot pa dažādām reģionālajām vizītēm, kad tu aizēji uz skolu, es jūtu, ka tas skolotājs gars nekur jau nav palicis. Manī iekšā tomēr ir tā mīlestība pret tiem bērniem, un mēs ļoti labi ar viņiem mākam sarunāt. Ko jūsu pašu bērni šobrīd dara? Strādā. Lielajam jau ir sava ģimene, jau maziņš bērniņš ir. Mazais, cik nu mazais, 25 gadi puikam, tas ir jaunākais. Mazais, tas ir mazais vēl, bet priekš manī, nu jā, vecākais un jaunākais dēls. Viņi abi divi strādās, dzīvo. Mm-hmm. Dzīvo Latvijā, tepatās. Mm-hmm. Viņi arī ir apraduši ar savu statusu, ka viņu vecāki tagad ir ļoti pazīstami cilvēki Latvijā. Nu, laikam jau ir apraduši. Bet dzīve viņiem ir vieglāk vai grūtāk ar to? Nu, nekas vieglāks viņiem nav, tāpēc, ka droši vien arī viņus drusiņ vairāk tā kā skatās un pievērš uzmanību. Nesen, kad bija Raimonda Paula un Maris Jansona neaizmirstamais koncerts, tad jūs arī uz ģenerālu mēģinājumu esat pulcējusi bērnus no mūzikas skolām, jā? Vai tas arī ir no tā, ka bērni ir jūsu prioritāte un jūs gribat viņus tuvāk kultūrai un atvērt viņiem tās durvis, kas ikdienā viņiem ir nepieejamas? Nu, es esmu Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra patronise, un mēs kopā ar šī orķestra fondu bijām nolēmuši, ka arī bērniem vajag
rast iespēju dziļāk izprast to mūziku. Un mums Latvijā ļoti daudz bērnu, kas mācās mūzikas skolā, kas spēlē orķestros. Un kāpēc viņiem nerast to iespēju atbraukt uz Rīgu un paskatīties dižu mākslinieku uzstāšanos? Jo tas jau viņiem dod tādu, kā nu, viņiem ir prieks paskatīties, kā to dara tādi pasaules slaveni mūziķi. Un mēs bijām aicinājuši bērnus no daudzām Latvijas skolām, no daudzām Latvijas mūzikas skolām un īpaši no tos bērnus, kas spēlē orķestrī uz Rīgu, lai viņiem būtu iespēja paskatīties ģenerālu mēģinājumu, kur bija Raimonds Pauls, Maris Jansons un Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris. Viņi bija ļoti iepriecināti par šādu iespēju, jo tas tomēr viņiem bija tāds kā stimuls darīt tālāk un neapstāties pusceļā. Vai tas, ka esat šī orķestra patronese, vai tas nozīmē, ka mūzikai ir īpaša vieta jūsu dzīvē un jūsu ikdienā? Mūzika man patīk. Bez mūzikas jau cilvēks nevar izdzīvot. Mūzika arī ir tāda kā izpausmes forma. Un simfoniskā mūzika ir arī ļoti laba. Arī bērniem ir jāmācās jau no pašiem mazotniem klausīties. Jo dažreiz jau ir tā, ka nu, neklausās jau to mūziku, vai arī uzliek kaut kādu tādu ļoti, ļoti skaļu mūziku. Bet ir jāmācās klausīties. Jūs pati nekad neesat tādu skaļu mūziku ieslēgus? Esmu, protams, ka esmu. Tā kā kaimiņi daudz pie sienas. Ir arī tā bijis, jā, bet tas bija ļoti, ļoti reti un netik daudz. Pilnveidojies un sasniedz savus mērķus kopā ar Ego Perfectus, vienīgo personalizētas izglītības kompāniju Latvijā. Vidējā un augstākā izglītība prestižākajās ārzemju mācību iestādēs, nometnes un akadēmiskās programmas ārzemēs, karjeras konsultācijas un individuālas valodu nodarbības Rīgā. Vairāk informācijas meklējiet www.egoperfectus.lv. Ego Perfectus – izcilība jums un jūsu bērniem! Kompānija Ego Perfectus
piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Valsts prezidenta kundze Iveta Vējone. Vai jums arī ir iznācis pievērst uzmanību, ko jūs sapņojat? Man parasti ir tā, ka man daži sapņi atkārtojās, bet tie sapņi atkārtojās kaut kā, un visi tie sapņi ir par Madonu. Nezinu, kāpēc tas tā ir, bet vēl pat es pat neesmu ievērojis, ar ko tas ir saistīts, bet, acīm redzot, kaut kādi zīmīgi sapņi tie ir. Ir kaut kādi notikumi, kas jūsos ir tik dziļi, ka viņi visu laiku jūs tur pie bērnības. Varbūt tā ir tā dzimtā pilsēta, tā dzimtā vieta, kas man ir tur. Vai jums piemīt sievietes intuīcija un loģika? Sievietes intuīcija droši vien, ka piemīt. Vai tā stipri atšķiras dažreiz no tā, ko dzīvesbiedrs domā un dara? Nē, jo mēs jau dažreiz smejamies, kad mums ir tā, viens padomā, otrs pasaka. Dažreiz pat nobīstamies no tā, kad viens padomā klusībā, otrs to pašu jau skaļi pasaka. Nosauc vārdā jau to lietu, jā? Varbūt tas ir tāpēc, ka tik ilgi kopā un apmēram jau zin, par ko katrs domā un ko katrs runā. Cik jūs esat ilgi kopā? 30 gadi. Nu, praktiski nekādu noslēpumu un pārsteigumu nav. Jūs tik tiešām intuitīvi jau tā kā mākslinieks spēlē savu instrumentu, jūs pārziniet, ja, katru taustiņu otram. Nu, acīm redzot. Bērnu ciemata ideja. Kā tā ir radusies un ko tā nozīmē? Tas ir bērnu ciemats, kurā atrodas 12 mājas. Katrā mājā dzīvo sava ģimene. Kurā vietā Latvijā? Valmierā un Īslīcē. Mm-hmm. Un katrā mājā dzīvo sava ģimene, sava mamma, dažreiz arī tētis, bet pārsvarā ir mamma. Un šinī ģimenē dzīvo līdz kādi 6 bērni. Tie ir vienas ģimenes bērni, tie var būt dažādu ģimeņu bērni. Tie ir bērni, kam vecākiem ir uz laiku noņemtas vecāku tiesības vai bāreņi, un tie dzīvo tādā kaudžu ģimenē. Un tas ir ļoti pozitīvs moments, varbūt tāpēc, kad šeit bērni redz, kā notiek dzīve ģimenē. Jo bērnu namos dažkārt ir tā, ka tu dzīvo, bet tu īsti nezini, bet kā tas ir. Ka var būt jā, savādāk, kā tas ne? Ir. Bet šeit ģimenē tev ir arī savi pienākumi. Tur ne tikai tu dzīvo un mācies, bet tev ir arī jāpalīdz mammai uztaisīt ēst, jāaiziet uz veikalu, jāizdara savi darbiņi un arī savi pienākumi jāizdara. Mm-hmm. Vai kādreiz varētu Latvijā pienākt laiks, kad nebūtu bērnu namos audzēkņi, bet būtu šīs audžu ģimenes? Tas būtu ļoti ideāls laiks. Protams, katram bērnam ir vajadzīga ģimene, uz to mēs gribētu iet un to mēs gribētu darīt, bet diemžēl īstenībā tā nav. Un pašlaik Latvijā ir apmēram 1500 bērnu, kas dzīvo bērnu namos. Un šiem bērniem tās ģimenītes diemžēl nav. Viņi nezin, kā tas ir, kad var atnākt un mammai vai tētim izstāstīt visus savus noslēpumus un kad būtu uzklausītam, ka tu runā un tevi dzird un tevi saklausa. Tas, protams, būtu ļoti, ļoti labi, bet mums ir jāstrādā pie tā, lai vismaz daļai bērnu būtu audžu ģimenes. Mm-hmm. Audžu ģimeņu kustība ir Latvijā un ir ļoti stipra, un ir ļoti stipras un spēcīgas audžu ģimenes, kas uzņem pie sevīm bērnus, kas palīdz bērniem dzīvot ģimenē. Mēs arī jau otro gadu pēc kārtas rīkojam bāreņu dienu, kurā mēs uzaicinām gan audžu ģimenes, gan dažādus sociālos darbiniekus, gan dažādu konfesiju pārstāvjus, lai pateiktu paldies par to darbu, ko viņi dara. Jo sabiedrībā ir arī drusciņ jāpastāsta, ka tā audžu ģimene, viņa dara labu darbu, un ir jāstāsta par tām audžu ģimenēm, jāpaceļ viņas drusciņ citā līmenī, saulītē jāpaceļ. Tie cilvēki, kur ir atgriezuši ne tikai savu dzīvi, pacēluši citā kvalitātē, bet iedevuši stimulu jaunam valsts pilsonim, ja, kurš varbūt nostājas uz tādu ceļu, kurā viņš nekad nebūtu, viņam nebūtu bijis iespēja to izdarīt. Un tā ir tā dubultvaronība, jo mēs nevaram ar likumu iedot vai likt kādam kaut ko mīlēt, bet ja viņam ir ģimene, tad šis cilvēks uzplaukst kā
ziets, kā vajadzīga mūsu sabiedrības sastāvdaļa. Protams, mēs nevaram teikt, mīli dzimteni, jā, mīli tēti. Šis būs tavs tētis, mīli viņu. Mīli mammu. Tas ir jāparāda. Un ja bērns to redz, ja viņš to redz, kad pret viņu izturās labi, tad viņš arī pret to ģimeni izturās labi. Un šeit arī šajā pasākumā parādījās arī tas, ka daudzi tie bērni, kas ir izauguši audžu ģimenēs, viņi pasaka paldies savai audžu ģimenei. Un tas, cik viņi sirsnīgi to pasaka, tas vien parāda, ka tas ir ļoti vajadzīgs. Mm-hmm. Nu, es zinu, ka daudzi muzikanti, dziedātāji, arī aktieri, viņi ļoti grib, lai viena ģimene apmeklētu viņu pirmizrādes, viņu koncertus. Un tā, protams, ir ielūgumi uz jūsu galda. Vai jūs atceraties kādus pēdējos koncertus, kurus esat šādi ielūgti un kas jums palicis atmiņā? Jā, ielūgumu mums ir diezgan daudz, bet te arī lieta tāda, ka mēs nevaram visu apmeklēt, vienkārši nav tik daudz laika. Un tad trusiņi mēs arī tā kā paskatāmies, mēs ļoti lepojamies ar saviem mūziķiem, ar saviem operdziedātājiem, ar savu baletu, ar saviem mūziķiem, var teikt, jā. Nu, pēdējais, uz kuru mēs bijām, bija mikrofona ieraksta 20 gadu jubilēja. Un uz teātri izrādēm, kurš teātris jums ir tāds par rokai tuvāks? Ļoti daudz mēs apmeklējam Nacionālā teātra izrādes. Tomēr valsts tur ir pasludināta. Nu, arī tas, bet pieklātos tur iet uz pirms. Ne tikai tāpēc. Mēs esam arī Valmieras teātra apmeklētāji. Jā, arī Dailes teātrī bijām arī. Tā kā arī uz teātriem mums patīk iet. Pilsētā, kurā piedzimst vējš, pieklopjā
kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Valsts prezidenta kundze Iveta Vējone. Vairāk kā gadu jau esat sapratusi, ka ir jāzaudē šis te privātums un cilvēki interesēsies par to, kur un kā jūs pavadat savu brīvo laiku, vai ar to esat sadzīvojis jau? Nu, nekas cits neatliek, ir jāsadzīvo. Ir jau savādāk drusiņ, ka tu ej pa ielu un uz tevīm skatās. Nu, tad es parasti pasmaidu un pasaku labdien. Un jūs saprotiet, kāpēc skatās? Jā. Jā. Kā jūs satikāties ar savu dzīves biedru? Mēs mācījāmies vienā klasē. Kurā jūs tieši iepazināties? Nu, 9. klasē, tas ir pēc pamatskolas, mēs sākām iet vidusskolā tajā laikā, un mēs gājām abi divi bioloģijas novirziena klasē. Un tikāties laboratorijas darbos ar pelītēm, eksperiments? Nē, pelītes mums nebija, mums vairāk varbūt tās bija jābrauc paravēt un uz siltumnīcām lauku ekspedīcijas, un lotosi tajā laikā bija. Vienības bija tādas, jā. Lotos vienības bija. Un tad tie arī pārauga tādos randiņos, jā? Nu, tie arī pārauga. Slēptos. Skolotājai neredzamos. Nu, skolotāji negribēja, kad skolas laikā kaut kas tāds notiktu. Jā, tad kaut ko jūs skolā esat darījusi pret reglamentu, jā? Mēs draudzējāmies ļoti pieklājīgi. Un tad Liepājā tas viss turpinājās? Paralēli arī, jā? Liepājā turpinājās, jā. Es mācījos Liepājā Raimonds Rīgā, un mēs rakstījām viens otram vēstules. Cik labi, vai ne? Kas jā, tajā laikā rakstīja vēl vēstules. Nebija nekāda e-pasti, bet bija ar roku rakstīts, ar roku vai ne? Rakstīts. Mīļo Raimondi. Jā. Gaidīšu, kad atbrauksi. Kādas ir jūsu vīra trīs tādas raksturīgākās īpašības, kuras jūs varat atzīmēt? Viņš ir ļoti mērktiecīgs. Viņš ir vienkāršs. Pie viņa var pieiet jebkurš cilvēks un parunāties. Viņš nekad neatteiks palīdzēt. Un ja viņš kaut ko ir izdomājis, tad viņš to noteikti izdarīs. Nu, viņš ir labs. Viņš labs. Ir labs. Priekš manīm viņš ir ļoti labs. Vai ir arī kāda nevēlama īpašība, no kuras jūs gribētu, lai viņš tiktu vaļā? Nu, viņš dažreiz ir spītīgs. Varbūt viņš no mežās, ne pēc? Nē, viņš ir dvīnis. Bet, nu, dažreiz, jā, dažreiz spītība ir laba lieta, dažreiz, bet dažreiz nē. Ja iespītējas, tad spītība vairs nedar. Nu, spītīgs ir tādā ziņā, ka viņam vajag visu paspēt, un ja es saku, ka, nu, tomēr varbūt drusciņ netik daudz jāskrien un jādara, bet, nu, viņš pasaka, ir sarunāts, ir jādara un iet un dara. Nu, un veselībai viņš seko līdz tagad pienācīgi? Nu, seko līdz, bet, nu, tagad ir novembris un decembris un ļoti daudz dažādu pasākumu. Būs man arī jāpaseko līdz lai viņam. Lai šālas neskraida apkārt, jā. Es lasīju, ka jums brīvajā laikā dārs un dārs darbi, tā ir lieta, kas ļoti tīk. Tas jā. Ir saglabājies vēl, jā? Tas ir saglabājies, bet nu, jau drusciņ mazāk, tāpēc, ka man drusciņ prioritātes ir mainījušās. Un dārza darbi varbūt arī vairāk patīk. Puķes iestādīt, aplaistīt, izravēt, bet tagad, kad man ir mazbērniņš, tad es labāk to laiku pavadu dzīvu kopā ar ziedu. Viņu. Jā. Jo bērni ir mūsu ziedu. Un viņi cik ātri aug. Jā, tas nav tas vārds, viņi zibenīgi, vienkārši kosmos ātrumā, turbo ātrumā. Jā. Kādreiz mūsu laikā tā nebija, bet tagad bērni, tie paši gadu laiki ir palikuši, tikai viņi ātrāk mainās. Tagad viss laiks iet uz priekšu ātrāk. Un kur jūs ikdienā uzturaties un dzīvojat? Ikdienā mēs dzīvojam Jūrmalā, bet kā ir brīvāks brīdis vai pa brīvdienā, mēs aizbraucam uz Ogri. Jo tas ir tuvāk pie bērniem, pie mazbērniem, pie mamām. Vai pa virtu arī izdodas jums padarboties kā nu, saimniecēji? Bet tēst taču ir jātaisa. Protams. Ēdiens no gaisa nē, viņš nenokrīt. Jā. Jāiet gan uz veikalu, gan jātais ēst, jo jādzīvo taču ir. Un kas ir jūsu lepnums kulinārijas pasaulē? Ar ko nu, jūs ejat? Lepnums, tie ir tādi skaļi vārdi. Nu, kas ir jūsu tāds, kas jums labi sanāk? Es pat tā nemācēšu. Salāti, zupas? Jā, salātus man patīk. Man patīk gatavot salātus, jā. Zupas arī labi ir izvārīt. Divām dienām ir ko ēst. Un kas mūsu prezidentam garšo? Kas iet pie sirds? Prezidentam garšo zupas, tas ir labi.
Un, protams, viņam garšo zivis. Nu, reizēm gaļa arī. Man ir informācija, ka jums arī balles dejas ir tīkamas. Jā, man ļoti patīk. Man ļoti patīk dejot. Es ļoti labprāt gribētu iet un mācīties dejot, bet, nu, tiemžēl tagad tur vajag partneri, un tā kā partners prezidentam aizņemts, tagad partners ir aizņemts, tā kā mums tagad tā laika ir drusciņ mazāk. Bet balles dejas man ļoti patīk. Bija tāds brītiņš, kad mēs gājām un mācījāmies tās balles dejas. Un jums labāk tās Latiņamerikas dejas vai lēnās klasiskās? Nu, klasiskās. Lēnais nu, valsts, fokstrots. Jā, jo jā. Ja tu aizēji uz balli, tad, protams, ir skaisti, ka tu vari skaisti padejot. Mm-hmm. Kad jums pēdējo reizi tādā ballē ir bijis iespēja? Nu, ballē, diemžēl, diezgan sen. Mm-hmm. Tādā īstā ballē, man liekas, kad bija virsnieku balle, tad mēs bijām uz virsnieku balli. Aha. Bet, nu, es domāju, neviens virsnieks neuzdrošinājās pienākt un uzlūkt jūs, jā? Nu, virsnieki jau ir skaisti sapostušies, un viņiem ir savas dāmas, ar ko dejo. Tā kā viņi dejo ar savām dāmām. Mhm. Grāmatas, kā jums iznāk ar tām? Grāmatas man patīk lasīt, bet nu arī tas laiks tagad ir drusciņ mazāks, bet man patīk varbūt tās smieklīgi, man patīk pasakas, man patīk kaut kāda mistika, man patīk detektīvi, mm-hmm. jo, nu, tas ir tāds vieglāks. Un vēl man patīk arī, jā, man patīk pēdējā laikā arī palasīt grāmatas par ievērojumu cilvēku dzīvi. Biogrāfijas jo tagad, jo tagad es to drusciņ skatos no cita skatu punkta. Mm-hmm. Kas sakrīt ar manu ikdienu? Nu, apmēram, varbūt tās arī tā. Nu jā, jums taču ir dienas režīms, pareizi? Nu, dienas režīms, tas ir kā kurā dienā. Ir dienas, kad ir ļoti piepildītas, un ir dienas, kas ir brīvākas. Mm-hmm. Anglijā tagad ir arī tās augtās dzīvās bibliotekas, kad var izīrēt arī sarunu biedru, pārunāt, teiksim, par kādu grāmatu vai kādu lietu. Uzreiz ir viens kompetents cilvēks, ar kuru runāt. Nezināju. Tā kā var dalīties uzreiz kaut kādos jautājumos. Savās domās. Mm-hmm. Varbūt tās tas arī ir labi. Jo daudziem cilvēkiem izlasīt grāmatu vēl pietiek laika, bet nav ar ko parunāt Viņiem par šo grāmatu. Viņiem gribas vēl padalīties. Nu, jā. Jā. Un sociālajie tīkli, tur jums arī ir laiks ieskatīties, vai tas ir tabū? Sociālajos tīklos var pasekot līdzi, kas notiek. Ar ko elpo cilvēki, ja? Jā, kas notiek ar varbūt tās ar maniem darbiem. Es pati tā īsti sociālajos tīklos neesmu tik ļoti aktīva. Mm-hmm. Nu, Anglijas karaliene 76. Gadā viņa bija pirmā, kurai piedāvāja izmantot e-pastu, ja? Un mm-hmm. tas bija arī vienīgā reize, kad viņa saņēma šo pastu, un vienīgā, kad arī aizsūtīja, ka viņa ir saņēmusi, un visu viņa kopš tā brīža. Vismaz pamēģināja. Viņai tas nav vajadzīgs. You could be the one I love.
kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Valsts prezidenta kundze Iveta Vējone. Es biju nesen pirms divām nedēļām ar meitu Londonā un rādīju viņai muzejus un tādu kultūras programmu. Un mēs bijām tātad pie Karalienes pils un es meitai teicu, zini, šeit taču pirms neilga laika mūsu pirmo ģimeni uzņēma tur iekšā karalieni. Un tagad man ir iespējas jums pajautāt, kā tad tur izskatās iekšā tajā Buckinghamas pilī? Jā, bija tāda lieta, kad mēs bijām vasarā vizītē Lielbritānijā. Mums bija iespēja satikt karalieni. Tas, protams, ir liels gods satikt karalieni. Un es biju uztraukusies, jo karalieni satikt, nu tas ir vienreiz mūžā tu tā vari satikt un paklanīties viņai un parunāt ar viņu. Bet karaliene ir tāda simpātiska kundze, ļoti inteliģenta. Un mēs tur tā vairāk kā pusstundu parunājāmies. Viņa bija ļoti arī zinoša par Latviju. Viņa atcerējās arī savu iepriekšējo vizīti Latvijā. Tā kā mums bija par ko parunāties, mēs uzaicinājām arī, protams, viņu uz 100-gadas jubileju. Nu, un viņa neteica nē. Viņa neteica nē, bet nu... Uzaicināta ir, tā kā varbūt gaidīsim, varbūt tās arī kāds atbrauks no karaļnama. Mm-hmm. Vai bija kaut kādi pirms tam jums kaut kādas instrukcijas, kā vajag ar karalienī apieties, vai tur, nezinu, skaļāk runāt, vai nedrīkst viņai pirmam roku dot, vai vēl Nē, kādā protams, lieguma? Protams, bija arī instrukcijas, mums pastāstīja, kur mums ir jāstāv, kā mums ir jāsasveicinās, ka nevajadzētu pirmajiem uzsākt sarunu, ka nevajadzētu mainīt tēmu, jo, nu... Tie ir karalienes teritorija viņas noteikumi. Jā, un viņa pati uzstāda savu tēmu un dod jautājumus, un tu tikai piedalies sarunā. Nebija tāda mazliet deja vu sajūta, ka nu, bērnībā daudz lasīts par karaļu valstīm un karaļiem un karalienēm, un tagad jā, pašā Buckinghamas pilī ar pasaulē pazīstamāko karalieni aprunāties. Nē, nu, protams, tas bija liels gods, un kaut ko jau varbūt tās arī zemapziņā aizdomājos, kā tas ir dzīvot tādā pilī un būt tur, kur tu esi, jo ejot pa to Buckinghamas pili arī, nu, tu redzi, kā tur viss notiek un kādas ir tās zāles, kādas ir tās istabas. Mums bija tāda ekskursija, jā? Nē, nebija ekskursija, vienkārši mēs gājām līdz tai vietai, kur mums ir paredzēta tikšanās, nu, tad mēs varējām ar tā drusciņu uzmest staciju uz apkārtni. Kas tikai pa tiem paklājiem tur nebija staigājuši, vai ne? Visi pasaules varenie. Arī viņas mīļie suņi tur pat tā skraidīja. Tur pat netaldi, jā. Vai jums bija par ko runāt? Jums arī ir kādi dzīvnieki? Par suņiem mēs nerunājām. Mēs runājām par citām lietām, bet ar karalienu bija tā vienkārši parunāt, jo viņa tiešām tāda ļoti sirsnīga un kā namamāte viņa bija ļoti, ļoti atsaucīga. Mm-hmm. Pat James Bonds atļāvās, vai ne, izmantot viņas tēlu un Londonas olimpiskajās spēlēs bija fantastisks numurs, vai ne, ar viņas piedalīšanos. Jā, tas viņam izdevās. Drosmīgi arī karaliene, ka viņa piekrita, vai ne? Jā, tur jau droši vien vajadzēja saskaņot. Mm-hmm. Kad jūs esat kopā, kā šādās reizēs, piemēram, ar karalieni, tajā īsajā brīdī, ko jūs paspējat pateikt par Latviju? Kas ir tie signāli, tie tās zīmes, ko jūs mēģināt ātri pateikt? Nu, mēs mēģinām pateikt, atgādināt, ka tāda Latvija ir, ka tā ir skaista zeme, neskatoties uz to, ka tā ir maza, ka šeit dzīvo ļoti daudz un labi cilvēki, ka te notiek arī daudzas interesantas lietas. Tas ir atkarīgs arī no katras tikšanās. Ne visās tikšanās mēs runājam vienu un to pašu, protams. Bet nu, katrā ziņā ir jāstāst arī par to, par ko mēs lepojamies ar Latviju. Un šinī gadījumā jau pati arī karaliene, viņa jau pati arī atcerējās tās lietas, ko viņa te bija redzējusi. Tā kā mēs jau par to arī drusciņu tā kā parunājām. Viņa visu atcerās labi, jā? Nu, man liekas, viņa bija sagatavojusies. Mm-hmm. Viņa bija arī paskatījusies iepriekš. Savā dzīvajā bibliotēkā viņai bija asistenti, kas atsvaidzināja atmiņā. Atsvaidzināja. Mm-hmm. Ko jūs gaidāt no tā gada, kurš burtiski pēc pusotra mēneša Latvijā atkal mēs pāriesim nākošajā gadā? Un kā jūs redzat savu dzīvi, kā jūs redzat savas cerības, savus sapņus un no sava
redzes viedokļi. Ir jādomā labas domas, ir jādomā tas, ka cilvēki strādā, Latvijā kļūs labāk. Ir jāstrādā un jādomā, un dažreiz mēs varbūt tās par daudz čīkstam. Es zinu, kad ir grūti, ne visiem ir viegli. Arī mums ir grūti strādāt, un man apkārt cilvēki un radinieki un draugi, viņi strādā. Bet ir arī tādi cilvēki, kas varbūt tās vairāk runā par to, cik šeit ir slikti un grib braukt prom. Bet šeit nav slikti, šeit ir labi. Jūs apskatāties apkārt, mēs dzīvojam tiešām labā valstī. Mums ir sava valoda, mums ir sava valsts, mums ir savs karoks, ar kuru mēs, savi cilvēki, ar kuriem mēs lepojamies. Un par to vien ir vērts strādāt, dzīvot un runāt. Un es domāju, ka mums visiem tas ir jāapzinās un jāapzinās jau no pašām mazākajām dienām. Un man ļoti iepriecina arī tas, ka kaut vai šajos pašos svētkos, 18. novembrī, nāk visa ģimene un tētis un mamma un stāsta tajiem mazajiem bērniem, kas tas ir, ko mēs šodien daram un ko mēs svinam. Un tas mazais ķipars, viņš jau to dzird un viņš ar to arī sāk lepoties. Un viņš arī sāk kaut ko domāt, ko viņš varētu izdarīt. Viņš aiziet mājās, uztaisa Latvijas karodziņu. Un tas ir skaisti, viņš zina, kas tas ir. Tā kā es domāju, mums visiem vēl ir daudz darba, bet ir jādara. Tas bija raidījums ar dziesmu par dzīvi. Tā bija Eiveta Vējona, tas bija Jānis Šipkēvits. Un tas ir 18. novembris diena, kad ir vērts padomāt par to, kas mēs esam un kur mēs ejam. Un pats galvenais, ja ir kādas šaubas, tad ar dziesmu par dzīvi. Paldies, ka atnācāt tādā dienā un priecīgus svētkus. Paldies un priecīgus svētkus visiem. Sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūžam mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Cik esmu lepns, ir grūti izteikt vārdiem. Mēs esam stipri tauts, jo tik daudz ko nācies pārciest. Sargājiet savus tuvinieks un turiet viņus cieši. Es gribu redzēt latviešu vairāk nekā jebkad iepriekš. Mūsu senči par šo zemi atdeva savu miesu. Pietiks kalpot citām tautām, brāļi, atgriežamies. Vai tavi senči ar tevi lepotos, nu tā paties. Ja nē, tad brauc atpakaļ un kopā iesim uz priekš. Pietiks vainot kādu citu, mēs esam paši par sevi stipri. Beigsim lēti pārdoties un sāksim ražot lietas. Un to, kas notiek tur saimā, par to mums jālūdz ir Dievs. Es nezinu, kā to risināt, bet es zinu vien. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku.